Zemnieku saimniecība ir dibināta 1992. Gadā. Aizgūva vārdu kaņepītes no mājas. Māja tika uzbūvēta 1924. Gadā, bet nu, no tā arī aizgūts ir vārds kaņepītes, un arī no tā tika izveidots logo kaņepītes. Par laiku mums jau radās idejas, ka mēs varam vairāk produktu veidu izveidot, jo mums ir iespēja to darīt, jo mums mašīnas to atļauj izdarīt. Un tagad mums ir no divu veidu, nu jau ir vairāk pa 30 produktu veidiem jau ir. Mēs saimniecībā darām visu no A līdz Z, es parasti visiem saku. Mēs paši iesējām, mums pašiem ir krājumos graudi, kā mēs sēku materiālus izmantojam. Graudiņš izaug, un tad, protams, mēs paši arī kuļam visu. Kuļam, tad mēs tiek nokults un tiek arī piegādāts saimniecībā, kur viņi nokļūst. Caur tīrītājiem viņi arī nokļūst pēc tam uz skautēšanu. Viss tas produkts, kas ir, jā, kas graudi, ko mēs esam izaudzējuši, tas arī nokļūst līdz šīm dzirnavām. Auzas, jā, mieži, zīriņi, plēkšņu graudi. Mums ļoti pateicīgs ir tā lobāmā mašīna, ka viņš plēkšņu graudus loba. Un tad vai nu tas graudiņš tiek saplacināts, vai nu viņš tiek samalts. Malšanas dzirnavas telpām tiek pārvietots uz fasēšanas telpām, kur tiek safasēts smuki paciņās. Mēs arī paši kā saimnieki arī pārvadājam savu produkciju uz veikaliem. Pie mums uz vietas iepriekš piezvanot var atbraukt, kaut ko iegādāties noteikti, un arī tas lētāk sanāks, un ļoti visiem iesaku paņemt savus iepakojums vai spainīšus, kur viņi gribētu uzglabāt paši, un tas daudz lētāk sanāks. Mēs neizmantojam nekādas ķīmiskas mēslojumus, arī pesticīdus neizmantojam. Ir ļoti svarīgi saudzēt dabu, jo viņa tā jau ir piesārņota daudz nevajadzīgām lietām. Un mēs, kā bioloģiskie, mēs nevis apstādinām to zemes izmiršanu, bet mēs viņu tā kā palēlinām. Lai uzlabotu zemi, mēs izmantojam zaļmēslojumus, vai tas ir āboliņš, eļļas rutkas, griķus izmanto, ier zemē, eļļas rutkas vasarā iesēj divas reizes, iesēj, izaudzē, samulčo, ier iekšā. Un tad tāpat arī otrais pēc tam. Bioloģiskie graudi paši meklē barības vielu, līdz ar to viņiem ir saknes sistēma garāka nekā parastiem ķīmiskajiem graudiem. Nu, mūsu saimniecības veiksmes formula ir ģimeņa. Mēs patiesībā visi saimniecībā strādājam, paši sevi nodrošinām ar darbu. Tā ir mūsu veiksmes formula.